Jā, es ceru, ka manu prezentāciju redz un viss ir kārtībā. Labdien, vēlreiz tiešām prieks šodien piedalīties šajā webinārā, lai pastāstītu, kādas ir ieceras attīstībā uz elektromobilitātes attīstību un atbalstu no valsts sektora puses. Jo mēs skaidri redzam, ka vairojoties iedzīvotāju labklājībai, jau teiksim tā, pēdējos 10 gadus tā tendence ir augšupejoša attiecībā arī uz siltumnīcas efektu gāzu emisijām transporta sektorā. Līdz ar to mums visiem kopīgi ir jāstrādā pie šiem risinājumiem, lai veicinātu oglekļa mazietilpīgu attīstību un virzītos uz klimata neutralitāti. Jo tas ir tāds mūsu kopējais mērķis, ko arī Latvija ir apņēmusies 2050. gadā attiecīgi sasniegt šo līmeni, kad siltumnīcas efekta gāzu emisijas un to piesaiste ir nulles neto līmenī. Šeit gan jāpiezīmē tas, ka arī ir starpmērķi. 2030. gadā mums būs jāsasniedz siltumnīcas efekta gāzu samazinājums vismaz 55% līmenī pret 90. gadu, jo šī ir tāda pavisam jauna ambīcija, par ko ir panākt kopīgi vienošanās Eiropas līmenī. Iepriekš šis samazinājums, jāpiezīmē, bija 40%, kas līdz ar to noteiks un paredzēs to, ka mums pašiem būs jāpārskata mūsu nacionālie SEG emisiju plāni un specifiski būs nepieciešamas padziļinātas diskusijas par nacionālās enerģētikas klimata plānu un kā ar dažādu veidu virzieniem mēs šos te izvirzītos mērķus mēs kopīgi varam sasniegt. Un ar šo saistīts tāds arī, teiksim tā, vēl lielās līnijās runājot, Eiropas Savienība 2019. gadā izsludināja tādu ļoti ambiciozu stratēģiju, stratēģisko virzienu, kādā veidā pārveidot Eiropas bloku par daudz zaļāku, par daudz ilgspējīgāku un cilvēkam draudzīgāku ekonomiku un tādu, kas ir arī dabai un vidē draudzīga. Un tas ir Eiropas zaļais kurss, kurš patiesībā ietver ne tikai šo te klimata mērķu sasniegšanu 2050. gadā, bet ietver virkni citu elementu, kādā veidā samazināt piesārņojumu, kādā veidā saražot tīru un drošu enerģiju, kādā veidā parūpēties par bioloģisko daudzveidību un virkni citiem elementiem, kas kopīgā, nu teiksim tā, solī uz priekšu mums palīdzēs transformēt mūsu ekonomiku uz ilgspējīgāku, un tas noteikti būs tāds ļoti, nu, svarīgs faktors arī mums šeit Latvijā, mūsu ekonomikas pārkārtošanai, jo šim te strateģiskajiem mērķiem tiek paredzēti arī nozīmīgi finansiālie līdzekļi, kā piemēram arī nesen valdībā apstiprinātais atveseļošanās un noturības mehānisms no šī kopējās naudas summas 37% no te 2 miljārdiem tiek iezīmēti tieši jautājumiem, kas ir saistīti ar klimata mērķu sasniegšanu. Arī Eiropas Savienības daudzgada budžets lielā mērā būs tieši iezīmēts dažāda veida aktivitātēm, kas ir saistītas ar šī te kopīgā strateģiskā mērķa sasniegšanu. Un, protams, viens no būtiskiem elementiem šajā te zaļā kursa strateģiskajā virzībā un ieviešanā praksē ir pāreja uz ilgspējīgu un viedu mobilitāti, kas ir mūsu šīs dienas sarunas tēmats. Jo jāsaka, ka kopumā arī transporta sektors, gan privātais, gan gaisa, gan kravu, teiksim, sektors, un, protams, no Eiropas Savienības dalībvalstīm uz dalībvalstīm tās specifikas atšķirās, bet kopumā tas rada aptuveni trešo daļu no kopējām siltumnīcas efekta gāzu emisijām. Un skaidrs, ka, lai mēs šos te mērķus sasniegtu, gan no Eiropas zaļā kursa,
skatu punkta, gan arī no klimata mērķu sasniegšanas mums šīs transporta sistēmas būs jāpadara daudz ilgspējīgākas. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tām būs jābūt daudz pieejamākām, tām būs jābūt veselīgākām un tīrākām salīdzinājumā ar tām pašreizējām, ar pašreizējo situāciju, kādas tās ir. Bet kas svarīgi, protams, šajā te ceļā neatstājot nevienu aiz muguras un nodrošinot to, ka šī pāreja ir teiksim tā, mūsu sabiedrībai un cilvēkiem pa kabatai. Bet jāsaka, ka ļoti daudz, teiksim, arī publiskajā telpā tiek runāts par dažādu veidu, piemēram, nu, subsīdijām, arī, piemēram, elektrotransportām vai citiem zem emisiju transporta veidiem, taču jāsaka, ka ar šādu te, teiksim tā, tikai subsīdijām vien mēs nespēsim sasniegt šos mērķus. Te ir nepieciešami gan ieguldījumi viedā transporta tīkla attīstībā, tie ir jautājumi tostāk, kas ir saistīti par digitalizāciju, tie ir jautājumi par multimodālas transporta sistēmas attīstību, tie ir jautājumi par kādā veidā mēs attīstam jaunu veidu degvielas, kuras ir mazāk piesārņojošas vai nepiesārņo apkārtējo vidi vispār, un protams, tie ir jautājumi, kas arī skar pilsētu plānošanu, jo nav noslēpums, ka 80% emisijas no tas nav tikai transporta sektors to nerada, bet 80% no siltumnīca efekta gāzu emisijām rodas tieši pilsētās, un līdz ar to šeit ir jābūt tādiem kompleksiem risinājumiem. Un tas, ko arī raugās Eiropas komisija, lai arī, teiksim, sasniegtu šos te mērķus ar šīm te veiktajām apliesēm līdz jau 2025. Gadam visā Eiropā būs nepieciešama aptuveni 1 miljons publiski pieejami uzlādes un degvielas staciju, kas attiecīgi spēs apkalpot 13 miljonus bezemisiju vai mazemisiju transporta līdzekļu uz Eiropas Savienības autoceļiem. Un vienlaikus šajā procesā tiks sniegts arī atbalsts pētniecībām un inovācijām, lai padarītu, piemēram, elektrotransporta baterijas daudz, no vienas puses gan dabai draudzīgākas, gan arī tādas, kas ļauj nobraukt garākus attālumus. Un tostarp arī Eiropas komisija plāno atbalstu publiski pieejamas uzlādes un arī degvielu šo te punktu izveidas atbalstam un izveidošanai, kur ir vērojama pastāvīga nepieciešamība šāda. Bet ja runājam par situāciju Latvijā, tad šeit transports arī savā ziņā rada līdzīgu šo te emisiju apjomu. Tie ir aptuveni trešā daļa no kopējām siltumnīca efekta gāzu emisijām, bet lielākais emitētājs ir enerģētikas sektors. Pēc tam seko lauksaimniecība. Un ir skaidrs, ka, ja gadījumā mēs sēdēsim rokas klēpī salikuši un neko nedarīsim un dzīvosim tādu ceļu, kādu mēs esam iesākuši un paraduši, mēs noteikti nesasniegsim šos te mērķus, kuri ir paredzēti gan 30. Gadā, gan attiecīgi klimata neutralitāte 2050. Gadā. Un šie te visi sektori ir nepieciešams rūpīgs darbs, lai mēs sasniegtu šos te konkrētos mērķus. Un jāsaka, ka arī katrai nozarei ministrijai ir sava atbildība. Tā piemēram, enerģētikas politiku un šos te samazinājumus izstrādā ekonomikas ministrija, lauksaimniecības sektorā un mežsaimniecības sektorā tā ir zemkopības ministrija, bet transporta sektorā un arī sakaru nozarēs tādu kompleksu skatu mums piedāvā satiksmes ministrija. No vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas puses mēs kopīgi, tā teiksim, pāraugam šo te kopējo elementu un to, kādā veidā mēs kopīgi virzāmies uz mērķu sasniegšanu. Bet, kā redzam, transports ir ļoti nozīmīgs emitētājs siltumnīca efekta gāzēm, kuras kopīgi ir jāsasniedz un jāsamazina. Bet jāsaka, ir arī pozitīvas tendences, līdzīgi kā Toms arī minēja, ka iepriekšējā gadā ir bijis rekords attiecībā uz šo te elektroauto transporta reģistrāciju Eiropas līmenī. Mēs redzam arī Latvijā
mēs esam bijuši rekordisti, jo uz šī gada 1. Janvāri gada laikā elektrotransporta līdzekļu šo te reģistrācijas skaits ir pieaudzis teju divas reizes. Taču vienlaikus tāpat kopējais apjoms no kopējā tirgus ir salīdzinoši neliels. 0,2% no kopējā šī te auto parka ir attiecīgi zēmu un nulles emisiju automobīļu. Līdz ar to redzam, cik nopietnas darbs mums ir jāiegulda, lai dekarbonizētu šo te auto parku. Un kas vēl ir, protams, arī tāds satraucošs elements šajā stāstā ir tas, ka vidējais vecums šiem te automobīļiem ir salīdzinoši kopumā liels, kopējām autoparkam arī tie ir teju 14 gadi. Un, ja vēlas piebilst arī gadījumā kaut kādi cipari vai skaitļi šajā brīdī vai iepriekšējos slaidos nav bijuši saredzami, pēc tam prezentācija būs pieejama un detalizēta ar skaitļiem un faktiem varēs iepazīties. Un kas vēl lielākus izaicinājumus mums rada, tam, ka mēs jau neesam šobrīd Latvijā vienīgie, kas domā par to, kādā veidā attīstīt un daudz plašāk ieviest elektrotransportu un atbrīvoties no veciem piesārņojušiem dīzeļiem vai iekšdedzes, teiksim tā, dzinējiem kopumā. Par to domā arī visa pārējā Eiropa. Un līdz ar to tas mums rada vēl lielāks izaicinājums, jo paredzams, ka ar dažādu veidu arī stimuliem Eiropā ir sagaidāms, ka, protams, šīs lietot automobīļu cenas varētu samazināt un, protams, pēc tā pieprasījums varētu būt salīdzinoši liels. Taču tas, ko Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija šajā brīdī dara, mēs plānojam īstenot atbalstu pasākumus zemu emisiju un bezemisiju transporta līdzekļu iegādē, jo jau ilgāku laiku Latvijā ir pieejams specializēts finanšu instruments, tā saucamais emisiju kvotu izsolīšanas instruments, kas ir vērsts tikai uz vienīgi klimata politikas mērķu sasniegšanu. Un šie ieņēmumi rodas no Latvijai piešķirto emisijas kvotu izsolīšanas ik gadu. Un tas, kas tiešām ir svarīgi, ka šis te finansējums tiek vērsts tikai uz klimata mērķu sasniegšanu un arī pielāgošanās klimata pārmaiņām. Un ar šo te instrumenta palīdzību šobrīd ministrija plāno sniegt atbalstu mazemisiju un bezemisiju automobīļu iegādē ar mērķi veicināt siltumnīcas efekta gāzu emisiju samazināšanu transporta sektorā. Šobrīd tas plānotais finansējums ir plānots 10 miljonu eiro apmērā, kas varētu būt pieejams divus gadus no nākamā gada sākuma, kas paredzētu jauna transporta līdzekļa iegāde, jauna elektrotransporta līdzekļa iegādē subsīdiju 4500 eiro apmērā lietota elektrotransporta līdzekļa iegādēja pusi no šīs te jaunās cenas, kā arī esam paredzējuši atbalstu šiem te plug-in hibrīdiem arī 2250 eiro apmērā. Šobrīd vēl šis te, tā teikt, piedāvājums ir izstrādes stadijā un tiek, tā teikt, apstrādāt vēl arī citi papildinoši elementi, taču es domāju, ka salīdzinoši drīz jau nonāksim arī pie šie te piedāvājumi, ko varēsim likt uz galda valdībā lemšanai. Un īsi kā tas strādās, iedzīvotājs, kurš pircējs dodoties pie auto dīlera, izsakot vēlmi iegādāties elektrotransporta līdzekli, varēs attiecīgi saņemt šo te subsīdiju. Tādā veidā mēs esam domājuši par kādu ir cilvēku esošie paradumi, kādā veidā notiek šī te auto tirzniecība un liek arī nepadarot šo sistēmu pārliek birokrātisku. Šis ir tas veids, kādā tas varētu darboties. Un kas attiecās, piemēram, uz lietotu elektrotransporta līdzekļu, tā teikt, iegādi, šeit skaidri saprotam, ka tur ir jābūt oficiāliem dīleriem, kuri tirgo lietotas transporta līdzekļus, un šeit esam
domājuši, ka tās varētu būt ceļu satiksmes drošības direkcijā reģistrētās transporta līdzekļu tirzniecības vietas. Tā kā esam mācījušies gan no labajām praksēm, gan no kļūdām, ko ir tā teikt, veikušas arī citas Eiropas Savienības valsts, jo kopumā, kā redzams, Eiropā tas atbalsts arī līdzīgā veidā ir ļoti plašs, un arī mēs beidzot spersim to soli, lai tādā ziņā daudz straujāk attīstītu tirgu un pieprasījumu gan pēc mazemisiju, gan bezemisiju transporta līdzekļu iegādes. Tā kā jau teicu, šis te atbalsts būs mūsu ieskatā nozīmīgs, bet tas noteikti nebūs vienīgais ceļš, kādā veidā mēs samazināsim emisijas būtiski šajā transporta sektorā, kas veido aptuveni trešo daļu no kopējām emisijām. Šeit būs nepieciešams kopīgs darbs, kā kopēju transporta tīkla sakārtošanā, pilsētu plānošanā, arī nodokļu politikā un citviet. Tā kā šis ir tāds viens no puzles gabaliņiem, kas mums palīdzēs sasniegt mūsu ambiciozos mērķus, padarīt Latviju par zaļāku un daudz patīkamāku dzīves vietu cilvēkiem, bet arī par tādu valsti, kas spēj stratēģiski un pareizi izmantot nepieciešamo finansējumu, kuru sniegs arī tostarp Eiropas Savienības atbalsts, lai attīstītu un radītu jaunas industrijas šeit Latvijā. Paldies par uzmanību!